Labdien, mīļie, esiet sveicināti. Nu ko, šodien video vēstījums no eņģeļiem uz jūnija mēnesi. Es jau kādu laiciņu nebiju taisījusi šo video vēstījums no eņģeļiem, bet tā ir ļoti svarīga patiesībā. Tiksim tā, manas profesijas daļa, jā, runāt par eņģeļiem. Tā vienmēr ir terapija. Tā vienmēr ir terapija, jo šis video arī būs terapijas veida, ja? Attiecīgi skatoties, viņu klausoties, jūs jau sevi ārstējat iekšēji, ja? Un mums katram šobrīd ir nepieciešams piepildīties ar pozitīvo enerģiju, sajust savus eņģeļus, ja? Jo ne katrā momentā mēs tam pievēršam uzmanību, ja? Mēs pievēršam uzmanību tad, kad mums ir slikti, ka mēs lūdzam palīdzību, bet viņi ir katru brīdi mums blākus, ja, mūsu sargeņģeļi, viens pie kreisā pleca, viens pie labā pleca. Tāpēc šodien paskatīsimies, kādas tad vēstījumus mums vēlas, teiksim tā, nest mūsu gaismas eņģeļi, protams, arī mūsu sargeņģeļi, arceņģeļi, visa gaismas eņģeļu pasaule. Būs divas kavas, un sākšu es ar pirmo. Tātad jūnija mēnesis vēstījums visiem tiem, kas skatās šo video. Un tā, pirmā kārts. Op, un izskrita. Iedomājieties, izskrita kārts. Izskrita kārts un izskrita šī kārts. Tātad tas ir viennozīmīgs vēstījums. Redziet, iekšējs spēks un iekšējs miers. Un šobrīd es vēlos, lai jūs arī uz brīdi aizverat acis un iedomājieties, kā jūs ienirstat sevī, savā sirdī. Un veiciet dziļu ieelpu caur degunu. Un lēnu izelpu caur muti. Un šobrīd sajūtiet to, ka jūsos dzīvo jūsu spēka avots. Šis spēks ir kluss, varens, mierīgs, jaudīgs. Un tas pieder jums. Milzīgs spēka avots. Neviens un nekas jums nevar to atņemt. Tas pieder tikai jums. Jūs nosakat, kā ar šo spēka avotu apieties, kā viņu pielietot, kā viņu izmantot. Ja? Ļoti labi. Es tikai gribēju, lai jūs uz brītiņu sajūtat sevi, savu ķermeni un savu spēka avotu. Acis varam vērt vaļā. Tātad pirmais vēstījums no eņģeļiem, protams, ir pats tā vīgi just un apzināties, ka katrā cilvēkā dzīvo viņa spēka avots. Un šis spēka avots aktivizējas tad, kad cilvēks apzinās to spēka avotu, kad viņš jūt, ja, kad viņš izjūt, ka tas ir manī. Es esmu spēcīgs savā būtībā. Ja? Es esmu spēcīgs savā balansā, savā līdzsvarā. Lūk. Ja, tāpēc katru dienu atceramies un aktivizējam šo spēku. Manī ir šis spēks ir gaisma, ja, jo gaisma tas ir lielākais spēks. Un, protams, arī visas dienas garumā patstāvīgi atgādiniet sev. Manī ir šis spēks. Ja, manī dzīvo šis spēks. Tas ir brīnišķīgs, brīnišķīgs, tāds īs, redziet, tāds meditatīvs rituāliņš. Ja? Vienkārši vienu minūti aizvarot acis, ienirt sevi un sajust savu spēka avotu. Ja? Nekad neaizmirst, ka jums viņš ir, jo bieži vien mēs aizmirstam. Mēs atdodam savu enerģiju problēmām, stresam, uztraukumiem. Mēs jūtamies dažreiz tik bezspēcīgi, tādā trauksmē kaut kādā un tā tālāk. Mēs aizmirstam par to, ka mums ir jāsavienojās ar sevi.
ka mums ir jāsajūtas avots pirmām kārtām sevī, lai mums ir spēks un enerģija iet tālāk uz priekšu, risināt visu nepieciešamo, ja, ko mums ir sagatavojusi jaunā diena. Tāpēc, lūk, tā ir pirmā kārts, pirmais vēstījums. Skatāmies nākamo. Tātad jūnija mēnesis. Un šobrīd arī sajūtiet to, kā jūsu sargeņģels, pirmais sargeņģels stāv pie kreisā pleca un otrais sargeņģels pie labā pleca. Sajūtiet, kā viņi ir uzlikuši savas rokas jums uz pleciem. Sūtot jums siltumu un mīlestību. Otrā kārts. Spēks un vadība. Un atkal šeit iet spēka tēma. Jā, tad ļoti aktuāls, mīļie, ir tieši spēka jautājums. Jā, cilvēks, kad nejūt savu spēku, viņam liekas, ka viņš ir izmests kaut kādā, ziniet, tā kā mazs kucēns, izmests no mājām. Jā, lietainā dienā. Bet tā, kad cilvēks jūt šo iekšējo spēku, šo uzticēšanos sev un visumam, jā, Dievam, eņģeļiem. Viņš vairs nav viens. Viņam ir palīgi, jā, kas atrodas blakus, kas vienmēr viņu ir gatavi vadīt pareizajā virzienā. Jā, un ir ļoti svarīgi apzināties to savu spēku, ka es pats, jā, nosaku, kāda būs mana diena, kā es jutīšos. Jā, es radu savu realitāti ar savu iekšējo stāvokli, ar savu pašsajūtu. Un, protams, eņģeļu pavadībā diena vienmēr būs gaišāka un skaistāka. Jā, jo tas dod tādu drošības sajūtu, jā, ka jums pilnīgi divi miesas sargi stāv pie pleciem. Jā. Un šie miesas sargi vienmēr ir blakus. Viņi vienmēr ir gatavi nākt palīgā, jebkurā situācijā. Jebkurā problēmā. Tāpēc vērsīsimies pie mūsu sargeņģeļiem bieži un tik, cik vien mums tas ir nepieciešams, jo eņģeļi nenogurst no mūsu, teiksim tā, sauciena pēc palīdzības. Viņi mums kalpo, tas ir viņu pienākums, jā, tā ir viņu misija un viņi tikai priecīgi, kad mēs vēršamies pie viņiem un lūdzam. Jā, lūdzam palīdzību, lūdzam padomu, lūdzam vadību, lūdzam, lai mums dod kādu zīmi šodien. Jā, lai mēs zinām, ka viņi ir blakus, lai mēs zinām, ka mēs ejam pareizajā virzienā, pareizajā ceļā. Tas ir ļoti svarīgi, mīļi. Jā, tad vērsīsimies, nenovērsīsimies no viņiem. Atcerēsimies par viņiem katru minūti, katru sekundi. Jūs pat šobrīd jūtat, kāds siltums ir ieplūdis jūsu sirdī. Jā. Tāpēc, ka eņģeļu mīlestība, viņi ir bez nosacījumiem. Ja? Viņi jūs mīl, mūs mīl visus bez nosacījumiem. Viņiem ir viena alga. Cik jums ir naudas? Kur jūs strādājat? Kāda ir jūsu profesija? Ja? Kāds ir jūsu vecums, dzimums? Viņi neiedala cilvēku nekādās pakāpēs. Ja, to dara tikai ego, to dara sistēma, bet eņģeļi to nedara. Atvainojos pilnīgi. Pilnīgi aizrījos. Lūk, viņi mūs neiedala nekādās grupās, kāds labāks, kāds sliktāks. Nē, mēs esam vienlīdzīgi un viņi mūsu dzimšanas brīdī izvēlējās mūsu sargeņģeļi. Izvēlējās mūs kā savus, ziniet, nevis saimniekus, bet viņi rūpēs par mums. Jā, viņi ir devuši zvērestu būt blakus un pavadīt mūs visas mūsu dzīves garumā, kamēr mēs vien elpojam. Jā, tāpēc izteiksim arī dzīvi pateicību šai brīnišķīgai enerģijai, mūsu sargeņģeļiem. Ja, un atcerēsimies arī to, ka sargeņģeļi, viņi arī neiejauc cilvēku dzīvē tāpat vien, ja tas nav jautāts. Ja,
Un tad mēs bieži vien, kad kaut kas notiek ne tā, kā gribam, prasām, nu kāpēc? Ja? Kur tad ir eņģeļi, kur ir Dievs, kāpēc ar mani tā notika? Bet vai jūs tajā brīdī lūdzāt palīdzību? Ja? Jo eņģeļi, viņi neiejaucas cilvēka dzīvē tikai, ja tas ir saistīts ar kaut kādu tiešām bīstamu situāciju, ka tiek apdraudēta cilvēka dzīvība, ja? Ja viņam vēl nav laiks iet prom no šīs fiziskās pasaules. Bet principā, citās situācijās, kas ir saistīts ar attiecībām, varbūt ar darbu, ar finansēm, ja jūs nelūdzat palīdzību eņģeļiem, viņi arī neiejauksies. Ja viņi neiejauksies. Jo cilvēkam ir dota brīvā griba, un šo noteikumu nedrīkst pārkāpt. Ja? Nedrīkst pārkāpt. Tāpēc lūksim, vērsīsimies tik bieži, cik vien nepieciešams. Ja? Un viņi būs tikai priecīgi un laimīgi, ka mēs viņus jūtam, dzirdam un vēršamies pie viņiem. Lūk tā. Tā ir otrā kārta, un skatīsimies trešo. Tā ir cita kava. Tu ņem citu kavu. Trešā kārts no eņģeļiem vēstījums uz jūnija mēnesi. Zīmes un atgādinājumi. Jā, tad tieši tas, ko tikko arī teicu, ka mēs varam lūgt un lūdzam šodien un katru dienu. Jā, tad mīļie sargeņģeļi, gaismas eņģeļi, jā, dodiet zīmi. Dodiet man zināt, ka jūs esat blakus. Jā, palīdziet man sajust to un vērojiet. Vērojiet, jā, kas notiks. Un jūs patiešām dienas laikā sajutīsiet kaut kādu zīmi. Ja, jo viņi patiešām ir. Es atceros, kad manā dzīvē bija ļoti smags periods, pirms vairākiem gadiem, un es gāju vienkārši, es aizvedu bērnu uz bērndārzu un gāju mājās ar kājām. Un es patiešām no sirds ļoti lūdzu, lai eņģeļi, visums man dod vispār zīmi, ja, ka viņi vispār ir un ka viņi man dzird, ka man vajag viņu palīdzību ļoti. Ja? Un es vienkārši gāju un skatījos uz, uz mašīnas numurzīmēm. Un pa visu to ceļu, ko es gāju, 20 minūtes, ja? Redzēju kaut kādas 5 mašīnas, kur bija praktiski vienādi cipari. Nu, nevis tā, ka visiem vienādi, bet, piemēram, mašīnai bija 5-5-5-1, ja? Vai 1-1-1-3. Un pēc tam es domāju, kaut kā savādi. Vai nu es vienkārši redzu, jā, tos numurus, kāpēc es tā uz viņiem skatos vispār, kāpēc es tā pievēršu tam uzmanību, un kāpēc tik vienādi visur, jā, tie tās numurzīmes. Un kad jau es biju pavisam tuvu mājām, es ieraudzīju vēl vienu numuru, un tur arī bija 4-4, man liekas, 1-1, un 4 vispār ir eņģeļu numurs, jā, cipars. Un tad es patiešām sapratu, ja man pieleca. Man pieleca, kad tās arī bija tās zīmes. Un viņas man pavadīja visa ceļa garumā, sakot, ka mēs esam šeit, mēs esam ar tevi. Mēs tevi vadām. Ja, un viss būs kārtībā. Man pilnīgi tagad es arī runāju par to, man raudāt gribas, ja asaras pilnīgi nāk virsū. Tāpēc, kad mēs lūdzam palīdzību, kad mēs lūdzam zīmes, mēs viņas saņemsim. Ja, bet mums patiešām ir ļoti, mums ir ļoti tiešām no sirds tas jāgrib. Mums ir jābūt atvērtiem, pieņemt šīs zīmes, ja, un ne savādāk. Un tam ir jābūt patiešām no sirds, nevis tāds joka variants, ja, pierādiet, ka jūs esat. Tā mēs nedrīkstam izturēties pret gaismas pasauli. Mēs varam tikai no sirds teikt, parādiet man lūdzu, ka jūs esat, parādiet man savu klātbūtni. Ja? Ka es, lai es jūs jūtu, lai es zinu, ka jūs mani vadat. Un jūs redzēsiet,
jūs redzēsiet un saņemsiet šīs zīmes, ja esat gatavi viņas, protams, ieraudzīt un sadzirdēt. Ja? Kāds varbūt izdzirdēs kaut kādus dziesmu vārdus, ja, kur būs kaut kas tāds. Kāds varbūt runās ar kādu cilvēku un tas cilvēks pateiks kaut kādus vārdus. Ja? Kāds varbūt ieraudzīs, kad, nezinu, bieži vien ir, ka balta tāda skaista spalva, viņa nokrīt, ja, gar logu vai ejot pa ielu zem kājām, ja, viņa nokrīt pilnīgi tā. Tad zīmes varbūt visdažādākās. Tā ir skaitā, protams, arī mašīnu numuru zīmes. Ja. Tāpēc, kad katrs cipars, viņš nes savu vibrāciju. Katram cipram ir sava nozīme. Ja. Un arī eņģeļu numeroloģijā katrs cipars tiek šifrēts. Nu, nevis šifrēts, nu, viņam ir sava nozīme. Ja, piemēram, ko nozīmē 4, 4, 4 un tā tālāk. Ja. Tā ir eņģeļu numeroloģija jau. Lūk tā, par sentimentālo parunāju atcerējos, jā, to laiku. Bija ļoti grūti, jā, bija ļoti grūti. Bet es nekad nebiju domājusi, ka tieši eņģeļi būs tie, kas mani izglābs, jā, kas mainīs man dzīvi kardināli, jā, un ka es kļūšu par eņģeļu terapeitu, jā, un ka es pielietošu eņģeļu terapiju savā dzīvē un priekš citiem cilvēkiem, un cik tam ir dziedniecisks efekts. Tāpēc laikam šai dzīvē, nevis laikam, bet šai dzīvē nekas nenotiek tāpat vien. Viss, kas notiek, notiek uz labu, mūs vada, ja mums ir jāuzticās un jāsaprot, ka mūs vienmēr vada. Bet mums ir jāpieņem šī vadība, mums ir jājūt viņu, mums ir ar viņu ir jāsadarbojās. Ja? Lūk tā, paskatīsimies tagad nākamās kārtas. Tātad tā ir nākamā kava. Paskatīsimies, ko vēl eņģelīši mums grib teikt. Vēstījums no eņģelīšiem uz jūniju mēnesi. Jūtat vai nekādu mīlestības enerģiju, ka pilnīgi sirds atplaukst, runājot par eņģeļiem. Un tā, pirmā kārts. Jauns sākums. Paldies jums, eņģeļi, kā atverat man durvis pārmaiņām. Es esmu gatavs. Paskatieties, cik brīnišķīgi, mīļie. Jauns sākums, kaut kādas jaunas durvis varas vaļā jūsu dzīvē. Mūsu dzīvē. Es par visiem tagad runāju, arī par sev tā skaitā. Es jau arī kopā ar jums šos vēstījumus ņem vērā. Ja? Tātad kaut kāds jauns sākums jūsu dzīvē. Iespējams jau ir sācies visticamāk, ja? Enerģijas līmenī. Varbūt tas ir jauns, nezinu, darbs, varbūt tās ir jaunas attiecības. Varbūt tas ir, ziniet, jauns iekšējais transformācijas periods, kad jūs tā kā pārdzimstat, ja? Jūs atmetat visas pagātnes bailes. Šaubas, neusticēšanos, un jūs ielaižat savā sirdī absolūtu totālu uzticēšanos visumam, eņģeļiem, kas vienmēr mūs vada. Viņi nekad mums nekur, teiksim tā, viņi mūs nekad nenovedīs kaut kur ne tur. Viņi tik un tā, pat ja mēs būsim kaut kur krustcelēs, viņi tik un tā mūs, ziniet, bakstīs un teiks, ej tur, tev labāk būs, ej, ja? Bet vai cilvēks ieklausīsies? Vai cilvēks ņems to vērā? Vai viņš to darīs? Tā ir cilvēka izvēle. Tāpēc, ka, kā es teicu, katram cilvēkam ir brīvā izvēle. Ja? Brīvā izvēle. Nevienam nav tiesības, neviens nevar noteikt cilvēka likteni, pārkāpjot viņu brīvo gribu. Tāpēc mēs varam saņemt palīdzību tikai tad, ja mēs pie viņas vēršamies. Ja? Kaut vai skatieties, superīgs veids, kā sāk dienu. No rīta pamostoties, sajūtiet savus sargeņģeļus pie labā kreisā pleca. Pasakiet viņiem labrīt. Labrīt, man mīļie. Ja? Un palūdziet viņiem. Palūdziet, lai lūdzu. Vadiet man šīs dienas laikā, jā.
Lūdzu, piepildiet mani, piemēram, ar uzticēšanos, ar optimismu, veiksmi. Ja? Ja jums ir kaut kāds, piemēram, svarīgs notikums tajā dienā, vai kaut kur ir jāiet, ja? Vai kāds ir jāapmeklē, palūdziet, lai eņģeļi iesvētī šo tikšanos, lai viss notiek maksimāli harmoniski, maksimāli skaisti. Ja? Un patiešām tā ir maģija, tā ir baltā maģija, ja? Jo mūsu eņģeļi patiešām to dara. Viņi mūs bezgalīgi mīl un viņi ir gatavi visu izdarīt priekš mums. Lai tikai redzētu mūsu laimīgus, lai redzētu mūsu smaidu tajā. Ja? Tātad jauns sākums. Durvis ir atvērušās. Jāiet tik iekšā. Jā, jāiet tik iekšā. Un ar eņģeļiem, ar brīnišķīgajiem mūsu pavadoņiem, mēs vienmēr esam drošībā un mēs vienmēr esam pasargāti. Tas ir jāatcerās. Jā? Mēs nekad neesam vieni. Nākamā kārts. Nākamā kārts mums ir mierīgais kareivis. Erceņģels Ariels atnāca. Tas ir viens no erceņģeļiem. Paldies, Ariela, ka palīdzi man. Teiksim tā, kā es varētu to iztulkot. Būt mierā. Jā, tad būt par mieru. Būt par mieru sevī un ārpus sevis. Jā, tad miera nesējas. Miera nesējas. Paldies, ka palīdzi man būt mierā. Jā, mierā, harmonijā. Tātad šeit ir ļoti svarīgi atkal redzēt. Jūnija mēnesī ir redzēt, cik daudz jau ir vēstījumi. Es vēl vienu kārtu paņemšu pēdējo. Šeit ir ļoti svarīgi saprast to, ka tieši iekšējais spēks, spēka avots, iekšējais miera avots, un kontakts ar eņģeļiem un sargeņģeļiem būs noteicošais mūsu labsajūtai. Ja? Mums vairs nav jāiet vieniem pašiem, ja? Teiksim tā, baidoties, pārdzīvojot, ja? Jūtot kaut kādu nedrošību. Nē, ja mums ir vienmēr mūsu brīnišķīgie miesas sargi blakus, ja? Tad mēs esam neuzvarami. Mēs esam neuzvarami. Ja? Ir pat tāds teiciens, vai kas, tas ir tāds ļoti skaists, es atceros. Ja Dievs ir ar mani, tad kas var būt pret mani? Ja? Ja eņģeļi ir ar mani, tad kas var būt pret mani? Tāpēc vienmēr iegaumēsim šo frāzi, kad sadarbība... Oh, Dievs, kas notiek? Ka sadarbībā ar eņģeļiem, ja, jūs kļūst patiešām iekšēji neuzvaram. Jūs spēks pieaug uz 1000%. Jūs drošības sajūta pieaug arī uz 1000%. Jūs jūtat uzticēšanos dzīvei. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas ir nereāli svarīgi. Ja? Uzticēties dzīvei, uzticēties dzīves procesam, uzticēties sev, uzticēties eņģeļiem, uzticēties vadībai. Ja? Vadībai. Lūk, un paskatīsimies vēl pēdējo kārti uz jūniju mēnesi. Ļoti skaists vēstījums sanāca, tiešām fantastisks, fantastisks. Pilnīgi kā terapija. Ja? Es domāju, jūs arī to jūtat. Ka sirds nomierinās, jā, tik viegli, gaisīgi paliek, patīkami. Ā, brīnumu manifestācija. Tātad notiek jūsu sapņu brīnumu piepildīšanās. Piepildīšanās, jā, tātad tas, ko jūs vēlaties, tas, par ko jūs sapņojat. Jūs to varat realizēt. Un pie tam jūnija mēnesī kaut kāds patiešām ļoti svarīgs sapnis vai mērķis var piepildīties. Bet kāpēc gan mums ir jācīnās pašiem tikai, ja? Un teiksim, tā jādomā, ka tikai mēs nosakam visu. Protams, mēs nosakam. Bet ja mēs ņemsim palīgā savus sargeņģeļus, gaismas eņģeļus, un lūksim viņiem palīdzēt, piepildīt mūsu kaut kādu konkrēto sapni.
Jā, piemēram, kāds varbūt vēlas sastapt savu mīlestību, jā, mīļoto cilvēku. Lūk, tad mēs piesaucam arī savus sargeņģeļus, mēs piesaucam erceņģeļus un mēs sākam lūdzu, jā, palīdziet man sastapt savu mīļoto cilvēku, jā, ar kuru. Un te jūs nosaucat, ko jūs vēlaties no šīm attiecībām, jā, piemēram, ar kuru mēs mīlēsim viens otru, ar mums būs cieņa, tās būs veselīgas attiecības, jā, tad, lai mēs būtu laimīgi viens ar otru. Un vienmēr vērsieties ar saviem sapņiem un mērķiem pie eņģeļiem, tāpēc, ka tad šo mērķu realizācija notiks daudz ātrāk, saprotiet? Jūs tā kā atdodat visumam savu sapni, un viņš sāk viņu ātri risināt. Ja? Tā kā restorānā mēs taisam pasūtījumu un sēžam un gaidam, ka mums atnesīs gatavu ēdienu. Ja? Tas pats ir arī ar... Ja mēs lūgsim palīdzību eņģeļiem un vērsīsimies pie viņiem, ja? Un sākot arī katru dienu, mēs lūdzam, lai mūsu vada, lai mums dod zīmes, ja? Lai mums palīdz tur. Visu sakiet, ko jums vajag. Ja? Nekautrējieties. Veiciet savu pasūtījumu. Eņģeļi no tā ir tikai laimīgi. Viņi gaida jūsu pasūtījumus. Jo, kad viņiem nav pasūtījumu, viņi tikai sēž un domā, nu kad viņa vai viņš vērsīsies pie manis, ja? Kad? Kāpēc tas cilvēks pats cenšas visu izdarīt, kāpēc viņš nesaprot, kad viņam ir pieejama palīdzība arī no mums, ja? No eņģeļiem. Tāpēc prasam, lūdzam, nekautrējamies, protams, pasakamies arī, ja? Sakam milzīgu paldies, mums jābūt pateicīgiem, ja? Jo pateicīgs cilvēks, tas ir tomēr cilvēks, kurš ir gatavs pieņemt vēl vairāk savā dzīvē. Un pateicīgam cilvēkam gribas dot vēl un vēl un vēl. Ja? Kad jūs dāvinat kādam dāvanu un cilvēks, piemēram, saka, fū, nē, man nepatīk šī dāvana, vispār krāsa galīgi garām un vispār priekš kam tam vajadzēja tērēt naudu. Vai jūs gribēsiet vēlreiz dāvināt šim cilvēkam dāvanu? Diez vai. Varbūt dāvināsiet, bet jau baidīsieties, ja, ka atkal kaut kas nepatiks. Bet ja jūs dāvinat cilvēkam dāvanu un viņam spīd acis, un viņš jūs apķer, un saka, ak, Dievs, cik tā ir skaista dāvana. Kā es par to biju sapņojis. Ja? Tas ir pilnīgi tas, ko es vēlējos. Milzīgs tev paldies. Kā jūs domājat? Vai šis cilvēks vēl gribēs jums dāvināt dāvanu? Protams, ka jā. Protams, ja viņš gribēs atkal redzēt tās mirdzošās acis. Viņš gribēs atkal dzirdēt to paldies, to jūsu enerģiju, to jūsu prieku. Ja? Tāpēc būsim pateicīgi un atcerēsimies, ka mēs esam pateicīgi. Mēs esam tie, kas priecājās par dāvanu. Kad mēs esam nepateicīgi, mēs esam tie, kas nosoda, kritizē šo dāvanu. Ja? Un tam cilvēkam nekas vairs netiks dots, bet tam, kurš saka paldies, tiks dots. Tikai labākais, skaistākais un arvien vairāk. Tāpēc, mīļie, lai to gaisma, lai jums brīnišķīgs un skaists jūnija mēnesis, piesauciet eņģeļus katru dienu, runājiet ar viņiem, lūdziet padomu, lūdziet zīmes, lūdziet palīdzību, visu, kas jums ir nepieciešams, tas viss jums ir pieejams. Pieejams, jebkurā sekundē, jebkurā minūtē jums tas ir pieejams. Ja jums patika šis video, spiediet like, rakstiet komentārus, ja vēlaties. Varat uzrakstīt tur, kāda ir jūsu saikne ar jūsu sargeņģeļiem. Ja? Būs interesanti palasīt. Un, protams, parakstieties uz Astartes YouTube kanālu, lai nepalaistu garām jaunos video, kuri drīzumā jau sekos. Tāpēc paldies, mīļie, un es no jums atvados. Mīlu un apskauju. Atā!